Re! Viss ēters ir te! Mākslinieces Signes Vanadziņas darbos pelni ir gan iedvesmas avots, gan materiāls. Izstādē iekļautajos senāk tapušajos darbos ar tumšākām švīkām papildinātas dabas ainavas. Savukārt jaunākajos darbos pelēkais un citas krāsas saplūst abstrakcijās. Zīmīgi, ka mākslinieces izmantotie pelni iegūti no kā pavisam dabiska un koša. Pelni ir no rozēm, kuras ir uzdāvināts izstāžu atklāšanās, un tad es viņus sadedzinu kamīnā, un man liekas, ka kopumā mums ir tāda, nu, tāda varbūt pelēcīga dzīve, tad mums tās krāsas vajag pilnīgi mākslīgi nest savās mājās iekšā. Šis izstādes nosaukums, spēlējot ar krāsu pelēks, un arī pelēks ir zelts, liecina par to, ka arī izstādē skatāmie pelēkie un tumšie toņi, viņi nav nemaz tik tumši. Viņi patiesībā ir ļoti enerģētiski, un es domāju, tas lielisks mākslinieces talants šo krāsu saspēli veidot un atkal komunicēt ar apmeklētājiem. Pieniņu putenis apziņas kritalu mikrokosmosi. Tekstuāli koši ir arī mākslinieces izvēlētie glezno nosaukumi. Koncertzālē izstādītie darbi tapuši ilgākā laika periodā. Tas, kas autori iedvesmoja savulaik, piemēram dziesma, šobrīd arī pašai rada pavisam citas asociācijas. Debesis ir kaķis atskrāpēts, skatās, ka romantiski. Nu, kā, tur sārtas švīkas, sīkas rētas, to dziesmu var paklausīties. Nu, lūk, un tas pirms diviem gadiem, bet tagad, kad viņa tiek izlikta šodien, tad ir, nu, manuprāt, jau pilnīgi citā kontekstā viņa ir. Izstāde pelni ir pelēkais zelts, koncertzālē skatāma līdz augusta vidum, taču atgriežoties aktīvākajai koncertu sezonai, Gora sienas nepaliks tukšas. Rudenī plānots izstādīt mākslinieku Arta Butas un Anatolija Šandurova darbus. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.